Prieks, ka jūs atradāt savu skatu, gan esat vairāk nekā mēs. Un mēs esam arī daudz. Tagad mēs vēlētos jums nospēlēt Johanu Sebastiānu Bahu. Bet mēs Bahu aizsūtīsim uz Irānu. Un skaidra nosaukums ir Bach goes to Iran. Bet, lai mēs to veiksmīgāk izdarītu, mums ir vajadzīgs Irānas. Un mums tāds ir. And now, please welcome on the stage, one and only, Hamid Reza Mehmedov. Bach goes to Iran.
Καλές γιορτές. Tagad mēs nospēlēsim. Tagad mēs nospēlēsim. Normunds Šnē. Labākais Latvijas kamaroķis simfonieta Rīga. Tagad mēs nospēlēsim jums Prokofjevu. Beidzot, vai ne? Cik var gaidīt? Prokofjevu, bet ar vienu atšķirību. Vai jūs atceraties, 90. Gados bija tāds seriāls Knight Rider? Hasselhoffs. Dēs Hasselhoffs. Un skaidra nosaukums Prokofjevu, The Knight Rider. Veltī jums Davidam Hasselhoffam. Vai viņš ir šeit? Kaut kur ir? Re, kur ir? Re, kur viņš ir?
geiles Jugend ist. Dar atlašanos ātās jums nospēlēt. Kā zināms, nav nekāds noslēpums, ka rītā ir viens tāds mākslinieks. Uzvārds viņam ir plāns. Vai ne? Un tad nākošais skeneris būs veltījums viņam. Led Zeppelin Immigrant Song. Es ātri iepazīstināšu grupu, jo mums ir internacionāla grupa. Grupa de Gamba. Mums ir lietuviešu pianists. Daļus Peļus. Peļus? Mums ir ukraiņu čēlists Anton Traciuk. Mums ir Irānas Hamidreza Ragurel. Un es esmu vienīgais latvijas, man sauc Valters Pūce. Un tagad koncerta noslēgumā mēs vēlētos jums nospēlēt
kaut ko no latviešiem. Bet, sakarā to, ka mums ir Irāns, mēs nevaram gluži nospēlēt to tikai latviešu daļu. Mēs izdomājam, no, ieliksim ievadu Irāņu. Bet mēs nospēlēsim jums tātad balādi, nu izrādes Šveiks, kuru es atcerējis Valds Pūce. Un mums pievienosies, tiksim tā, ja Hamits mūsu grupā ir kā ķirsīts uz tortītes, tad mums tagad pievienosies Zemenīte uz tortītes. Viņa ir atlidojusi no Franču zemes. Please welcome Lara Belarose! Thank you.
Lana Bellero. Mums īstenībā beidzās tagad koncerts. Vai es gribu kaut ko vēl dzirdēt? Vai es gribu vēl kaut ko dzirdēt? Ok, nospēlēsim. Jūs varat dziedāt arī līdz Odu priekam.
Paldies visu, kas novākā publika pasaulē!